Pirms pāris nedēļām Lielo mūzikas balvas statuve tikā pagājušā gada labākais koncerts saņēma notikums, kas vasarā risinājās šeit, M-darbnīcā. Kultūrvieta joprojām uzņem apgriezienus, regulāri piedāvā koncertus, džema sesijas un citus pasākumus, un arī trešdienas vakarā uz skatuves kāpa gan pašmāju mūziķi, gan dāņu kontrabasists Kenets Dāls Knudsens. Pirmo reizi Knudsens Latvijā uzstājās pirms 10 gadiem, kopš tā laika izveidojot vairākas veiksmīgas sadarbības. Viena no tām ir ar saksofonistu Tomu Rudzinski, kas arī savu karjeru veidojas starptautiski. Viņam ir tā dzirkstele, viņam ir tā vēlme muzicēt un būt ar cilvēkiem, un būt ar citiem mūziķiem un spēlēt kopā. Tā kā viņš ir patiešām atvērts uz sadarbībām un atvērts uz jaunu mūziku un uz jaunām pieredzēm. Tādā ziņā man ļoti patīk ar Kenetu spēlēt kopā. Koncertā lielākoties skanēja Knudsena radīta un aranžēta mūzika, kas klausītājos raisīja te apcerīgas, te enerģiski nospriegotas sajūtas. Es centos izveidot programmu, kurā ir nedaudz no visa. Emocionālais konteksts, romantiskas dziesmas, arī balītas noskaņa, lai varam iežasties un turpināt ar džema sesiju, lai ir dažādība. Knudsens ir mūziķis, kura spēle priecējusi klausītājus nevien Eiropā, bet arī Japānā, Taizemē, Ekvadorā, Brazīlijā un daudzviet citur. Tāpat viņš ir izveidojis vairākus startautisku mūziķu sastāvus, taču atzīst, ka lielās skatuves nevienmēr ir viņa mērķis. Patiesībā man tieši šis formāts patīk vislabāk. Esmu uzstājies daudz kur, arī pavisam lielās zālēs ar 6000 klausītāju. Bet šādā veidā tu vari sajust publiku, izveidot kontaktu, tāpēc es dodu priekšroku šādiem koncertiem. Un šī vieta ir tiešām lieliska, ļoti laba atmosfēra. Koncertu apmeklēja gan mūziķi, kas paši jau sadarbojušies ar dāņu basistu, gan publiki, kas M-darbnīcu sev atklāja pirmo reizi. Viņš ļoti labi apvienot tehnisko ar emocionālo. Es esmu spēlējis pats viņa kompozīcijas, kas ir ļoti emocionāls, ļoti radošs, ļoti izjustas. Tāpat laikā viņš ietver tajā visā ļoti daudz tehnisko, ļoti daudz matemātisko, un tas man viņai tiešām ļoti patīk. M-darbnīcā esmu pirmo reizi un domāju, ka man ir arī palaimējies, jo es redzēju ļoti smalku un tādu izstrādātu mūziķu sniegumu. Ir bauda skatīties gan uz viņu, gan uz katru no mūziķiem, kuri tik lieliski sadarbojas. Es runāju kontrabas, zamietoņi, viss tā. Mazliet tāds konceptuāls bija, nebija tāds brīvs tā kā cita tie, bet taisni tas šeit ir interesanti, ka šeit ir ļoti dažāds piedāvājums. M-darbnīcā Knudsens muzicēs arī šovakar, bet piekdien kopā ar Latvijas Radio Big Bandu viņa spēle un kompozīcijas izskanēs Dzintaru koncertzālē. Anita Ašmila Vilsone un Oto Aelts, Latvijas televīzija.